Nav tikai 2 spēlētāji no tās spēles sākuma sastāva ir palikuši ierindā, bet nu jau komandas dodas laukumā. Futbola klubs Auda un FC RFS. Latvijas čempioni RFS pret Audu, kas viņus uzvarēja iepriekšējo reizi, kad viņi tikās Latvijas kausa finālā. Tur joprojām tam ir ļoti tuvu viens, tikai punkts pietrūkst, un šeit Audas sākuma sastāvs arī viņiem daudz 2 kārtas iepriekš virslīgā. 15 labākos vīrus, un šeit arī RFS sākuma sastāvs vārtos Pāvels Štenbors pēc. Liela pieredze, un īpaši kausa finālos viņam ir liela pieredze, īpaši Jelgavas sastāvā. Ja? Tā kā vētos arī izcelt tādā sezonas garumā, un viņš ir ar labiem nogriezņiem aizvadīs šo te sezonu, un varbūt, ka viņam šodien būs tā labā diena. Bet te mēs redzam... Laukumā Auda, jābūt sitienā! Un Tavares šūti! Kas par spēles sākumā Auda agresīvi, ātri, aktīvi, un 1-0 Audas labā jau 8. minūtē. Auda izvirzas vadībā Tavares. Nu, manis pieminētā kreisā kāja laikam izšāva, un viņš bija ļoti precīzi tālajā stūrī trāpīja. Otrā bumba atlec, teiksim, uz sodlaukumu tādu tālāko stūri, un viņš ar vienu pieskārienu uzreiz to raidīja tālajā stūrī ļoti precīzi. Nedrīkst vienu pašu atstāt nevienu futbolistu, tur īpaši jau tādu, kurš uzaudzis Sporting akadēmijā. 22 gadu šim spēlētājam, 30. spēle viņam šajā sezonā Audas kreklā. Skatāmies vēlreiz, kā tas viss sākās piespēles sodlaukuma vidū. Visi palaiž to garām, neviens nav sodlaukuma līnijas tūmā pie 16 metru atzīmes, un galā gūst vārtus Tavares. Jā, nu neviens nepieskārās, tad izdevās iedot tādu precīzu piespēli. Man gan pirmajā brīdī likās, ka bija pieskāriens bumbai un viņa atlec, bet tā jau ir mērķiecīga piespēle jau ārā, ja, saucamais Anglijas blokā, kas nemaz tik cieši neizrādījās iepriekšējā uzbrukumā, un tagad sitiet pa vārtiem. Es domāju, ka ir vārti. Kas par šāvienu man arī izskatījās, ka bumba atleca jau aiz vārtu līnijas. Jā, jo ļoti man šis atgādina Zelenkovs sitienu. Nu, es domāju, ka ir vārds. Skatīsim vēlreiz. Ogunija saņem bumbu, pagriežās, šauj ar kreiso kāju, trapa pa vārtu pārlikt. Nu jā, manuprāt, bumba bija aiz vārtu līnijas. Ja šī projekcija kaut nedaudz būs uz līnijas, jā, tad skaidrs, ka vārtu gūmas netiks ieskaitīts. Bet šobrīd vāri ir... Nav vārti, tā kā... Kas par bumbas pieņemšanu uzreiz šāviens ar kreiso kāju? Nu, grūti tur saskatīt, var būt, ka... Lai šokētu RFS pavisam nopietni, jau 10 minūtēs gūt 2 vārtus, un viņi turpina iet uz priekšu, noteikti pārpāvums netiek fiksēts. Ļoti liels spiediens Audai, jā. Piespēles sodlaukumā pie tālā vārtu, stop sitiens vārtiem! Kas par sākumu Audai, brauc pāri RFS jau 13. minūtē gūti vārti. Jautājums, vai tur būs aizmugur vai nebūs, skatīsimies, bet kas par emocijām šeit LNK sporta parkā. Šeit ir ļoti interesanti. Sots uzbrukumā šajā epizodē Talā pret Saviču. Vai tas ir sots uzbrukumā? Tam redzējuši Eiropas futbolā. Es teiktu tā uz robežas 50-50, tā divciņa. Vispirms viņš saskārās ar Saviču un pēc tam ar bumbu. Sots. Jā, es domāju, ka bīstam, kad vēl viens tituls tiek pievienots. Jā, nu šeit redzam ļoti bīstam un izskatās, ka būs Dubulto pārsvaru pirmā puslaika sākumā jau 17. minūtē 2-0 Auda. Spēle ir uz vieniem vārtiem, un diemžēl šeit gribētos pakritizēt arī RFS aizsardzību, jo ļoti vēlu reaģējot sevišķi ļaujot šīs diagonālās piespēles un ļaujot tik vienkāršais galvas iedot tur tajā pretējā. Gribētos teikt, ka moderni mēģina spēlēt RFS ar ļoti augstu aizsargu līniju, bet šoreiz tas nenostrādā. Aizmugure sākotnēji vismaz netiek fiksēta. Šeit jau nepaspēja vairs Ošs neko glābt. 3 centra aizsargi ir bezspēcīgi. Ošs, Stūgls, Balodis. Mors tālā gaisa, raida bumbu. No sodlaukuma savā vietā, tā kā viss vēl potenciāli briest. Seko centrējums, bumba ir sodlaukumā. Silagāds izdara sitienu, bet sitiens ar kreiso kāju
nepietiekoši spēcīgs, bumba nedaudz tādā. Bolistam, bet šeit piespēles odlaukumā stūrsitiens RFS, sitiens pa vārtiem, labi Zviedrijs! Sitiens pa vārtiem vēlreiz, nē, sots sitiens. Labi iespēja RFS beidzot. Pirmais moments RFS. Pirmo bumbošs uzvarēja un Silam bija iespēja izdarīt sitienu. Izskatījās, ka netrāpa bumbu. Nu redzēsim tagad. Sitiens otrā bumbā. Jā, un trāpīja pa autu spēlētāju, nevis pa bumbu. Skatāmies vēl vienreiz Silam iespēja. Uj, ko labi arī patiesībā sakot, audzes futbolists nospēlēja, iestājās ceļā, ziedoja savu ķermeni, pēc tam bumbu trāpa vārdstab, bet tad jau bija noteikuma pārkāpums fiksēts. Ļoti pašaizliedzīgi ielīd, teiksim, tā bumbas ceļā, lai šis sitiens nebūtu izdarīts. Nu, dzeltenā karti. Mums tādu savu iniciatīvu savās rokās un jau 39. minūte mēs varam runāt par to, ka RFS jau grib to savu vārtu gūmu atsist atpakaļ, lai pirms puslaika vēl tā cerība palielinātos par šo spēli. Bumba ir piespēles laukumā pa gaisu. Krišjāns Zviedrijs arī vīrs. Tik līdz tam brīvajam sitienam. Pavisam noteikti. Šobrīd vairāk kā handbolā spēlē RFS. Ļoti labi pa pusmalu izspēli, jā. Nu, līdz sitienam gan Savičs netika. Jā, vēl viens nesekmīgs. Nu, te bumba paliek spēlē, šeit ir iespēja. Balots ar bumbu, piespēlē Mārcis Ošs, RFS pelnīti. Gūst vārtus, pirmā puslaika otrajā daļā RFS gāja uz priekšu, gribēja gūt vārtus un Mārcim Ošam tās izdodās. Latvijas kausu un Latvijas kausu fināla speciālists Mārcis Ošs ir tur, kur viņam jābūt. Es domāju, tas, kas mums vajadzīgs, ir sevišķi tiem, kas divānos bauda šo te spēli, viņi grib redzēt, lai būtu šī intriga. Īpaši tie, kas ir tie neitrālie skatītāji, jā, lai spēle vēl nākamās 45 minūtes saglabātos šī intriga. Un, nu, Mārcis to atjaunoja. Nu, skatīsimies, kas tālāk notiks. Vēl ir jāspēlē pirmajā puslaikā, es domāju, 2 minūtes. Jā, kā vairāk. Jā, nu skaisti. Jā, spiediens tomēr bija liels. Daniels Balots, kas par piespēli, gluži kā Roberts Savaļnieks nospēlē, kā malējais aizsargs Daniels Balots izmanto iespēju. Mārcis Ošs no pašas vārtu priekšas audas aizsardzība guļ. Mārcis to izmetač labi iespēlēja, Balots ar Ošu bija aizķēršies tur. Jā, bīstams uzbrukums no audas puses, sitiens sako, ļoti bīstams sitiens pāri vārtiem. Jā, nu redzam atkal tas, es jau teicu, baudīt šo spēli, un ar to futbols ir vienmēr interesants un neparedzams, ka jebkurā brīdī šie notikumi var pamainīties. 2-1 pēc šis. Jā, Mārcis neprecīzi. Pārtver to audā, tai var būt iespēja. Piespēles odlaukumu Idaci. Nebija tik bezcerīgi, varēja tur kaut kas sanākt. Beigās bumba. Pēc tam nākamās izdevās uzvarēt. Andoras čempions uzvarēja, pēc tam APL iekļuva Eiropas līgā un tagad iet pēc 2-2. Bet nē, pār vārtiem. Redzam, Savičs ir pamainījis malu, jā. Iepriekš viņš bija 1-1, bet tieši uzbrukuma darbībās viņš ir progresējis un paliek arvien asāks un asāks. Tagad pievienojies RFS. Pirms tam arī mājās aizbraukt Gruzijā. Nospēlēja vienu sezonu. Tagad RFS piespēle sodu laukumā. Ļoti labi piespēle sodu laukumā. Un RFS 84. minūte. Ļoti tā veiksmīgā galva, kur trāpīja? Ļoti planējoša bumba. Visi sastinga, iespējams arī Krišjāns Zviedrijs audas vārtos sastinga. Kur tā veiksmīgā galva bija? Laikam Baloša galva. Jā. Balots, kas par spēli Danielam Balodim, rezultatīvi piespēli un gūti vārtī. Centra aizsargs. Ļoti labi nospēlē. Ļoti tādā negaitītā brīdī, kā nu te mēs skatāmies. Ļoti tāls brīvstiens no 1,40 m. Daniels Balots šķiet, ka vienkārši pagarināt bumbu gribēja piespēlēt partneriem. Es domāju, ka tas tā instinktīvi izdarīts sitiens pa vārtiem, vārtu virzienā uz tālo stabu vai vārtos. Grūti pateikt, jā, bet ļoti precīzi trāpījums un pārsit pāri vārtsargam, jā. Tur jau Mārcis Ošs arī lidoja pretī bumbai, bet jāuzteic Evgeņijs Miņins. Perfekti piespēle. Tur bija 2-3 viņa partneri, un jebkurš no viņiem būtu uzsits, būtu labs moments. Daniels Balots trāpa vārtos. Jau 11 metru sitienu sērija, bet vēl labas komandas var izdarīt uzvaru. Šeit ir ātri labi pārējie RFS.
Bumba labajā malā, piespēle seko uz centrālo zonu. Miņins ar bumbu, sitiens ļoti bīstami! Jevgeņijs Miņins varēja izraut uzvaru RFS. Krišjāns Zviedrijs labi nosvin šo atvairījumu. Laba iespēja RFS, skatāmies vēl vienreiz. Un kārtējais stūrs sitiens, bet tagad redzam. Labi apstādināja, labi uzsita. Vadio arī labs lēmums, ieraudzīt, ka Miņins ir skrējienā. Labs pirmais pieskāriens, šāviens un Zviedris. Jā, ļoti patīkami redzēt, kā spēlētāji ir adaptējušies šai spēlē, īpaši RFS, jā. Lai mēs baudītu. Aiziet, papildu laiks sākās Latvijas kausa izcīņā pēc 90 minūtēm. Auda pret RFS bija neizšķirts 2-2. RFS sāk papildu laiku aktīvi iet uz priekšu. Šāviens bez problēmām. Krišjāns Zviedrs tiek galā ar šo sitienu. Jā, kur neviens negrib īstā riskēt un spēlēs vairāk tādu piesardzīgu futbolu. Un šeit ir iespēja Audai! Glābis ir komanda Pāvels Steinbors. Bet aizmugurs. Aleksejam vien gūt vārtu pret Vāciju. Un šeit ir iespēja vārtu pārliktis Audai. Un nav vārtos. RFS izglābjas. Nodzēs šo ugunsgrēku savu vārtu priekšā atsitās. Kurs, jā. Tomēr. Kas šeit notika? Ui, nu glābi savu komandu arī Elvis Stūglis. Elvis Stūglis. Pieskārās viņš bumbai un ļoti veiksmīgi viņam izdevās. Ogunī. Viņš viņu atgrūd. Ogunī, viņš viņu atsāks spēli no centrā. Nu, noslēdzošās 15 minūtes šajā Latvijas kausa izcīņā. Varbūt tā ir tāda dzelžaina stratēģija, pie kuras viņš arī pieturās šobrīd. Audi ir sotlaukumā, neizšķirs sitiens pārī. Ļoti labi iespēja Audai. Šoreiz sitiens pāri Ogunijī. Tiešām ļoti aktīvs, vairāk tālšāvien viņam bijuši. Šeit Stūglis zaudēja divcīņā galā Talam. Jā, mēģināja sist pēc tam uz precizitāti, jau viņš vairāk tā izskatījās tālajā stūrī un neizdevās precīzi trāpīt. Bet, zinām, bīstam, viņam kreisā kāja īpaši ir bīstam un viņš var šos tādus, Tur pamatīgs juceklis sodlaukumā. Jā, vienmēr ir tāda cīņa par vietu, par centimetriem, kur tu vairāk var to pretinieku izgrūstīt, izsist, lai tu pēc tam iegūtu vairāk brīvās zonas tam savam sitienam un bīstam sitienam. RFS panāk 3-2 papildlaiku otrajā puslaikā. Pamatīgi līgsmīgi. Šeit sākas LNK Sporta parkā 3-2. RFS ir vadībā. Līgsmo arī fani. Riverside Lions. Jā, RFS ir apgriezus spēli kājām gaisā un otrais papildlaiks ir sācies ar tādu lielu virpuli. Jā, atkal, ko jau mēs minējam, standarta situācija, centrējums, tā cīņa, tā burziņa, par ko tu teici, jā, te ir tie centimetri un tur tai bumbai kaut kur vajag tik daudz, lai izsprauktos brīvi cauri un viņi atrada ceļu uz tālo vārtu stūri, lai pēc tam jau būtu vārti. Skatāmies atkārtojumu. Džiki ieskrēja, netika līdz Audai un Džiki. Izcili pie tuvā vārta stāv nospēlēja Džiki. Neapturams ir Džiki. Skaists vārtgums viņam, skatāmies vēl vienreiz. Netiek līdz viņam. Jā, Meļņiks. Denis netika līdz, nokavēja pirmo kustību. Cīņa par bumbu. Paničs uzvar, Ikaunieks saņem bumbu. Un Džiki. Džiki iet stūrī. Džiki, laba piespēlē! RFS Latvijas kausa iekavēja Stefans Paničs. Pieliek punktu šajai spēlē. 4-2. RFS vadībā no 0-2. Apgrieza spēle kājām gaisā. RFS Latvijas čempioni kļūst arī par kausa ieguvējiem šajā sezonā. Latvijas čempionu tituls vēl ir jāizcīna, bet Latvijas kauss praktiski ir nodrošināts. Jā, kāda progresija spēles laikā, jā, no tāds praktiski bezizējas jau komanda, jā, ir izgājusi uz 4-2 rezultātu un šobrīd jau ir skaidrs, ka Latvijas kausa uzvarētājs praktiski ir noskaidrots.
Nē, no aizmuguru tikai Inžiki varētu būt. Jā, iepriekšējā Paniča epizodē, situācijā. nē. Skatīs varbūt. Katrā ziņā laiks ir pagājis ļoti daudz uz priekšu. Inžiki ļoti labi piespēle. Paničs izklupiena, un Zviedrs nespēja glābt izcili nospēlē Paničs. Īstajā brīdī pieslēdzās Aizmugurs nebija, spēle uzbrukumam. turpinās, jā, un Stefans Paničs. Jā. Un tas arī viss, dāmas un kungi, 2024. gada Latvijas kausa ieguvēja RFS. Trešo reizi vēsturē RFS kļūst par Latvijas kausa ieguvēju. Un kas par dramaturgiju? 0-2 jau 17. minūtē, bet beigās 4-2. Tas ir jāprot. Ar otro sastāvu, pēc tam jau gandrīz ar pirmo. es gribētu teikt, ka kopumā šobrīd RFS iet no rokas lietas, un viņi uzvar. Visur. Jā, vai kā tas turpināsies, interesanti redzēt nākotnē, bet šobrīd viņiem ir tā zelta ziltiņa rokās. Viņš nesīs mājās. Jā, viņš nesīs mājās. Un 2024. gadā Latvijas kausa ieguvēja RFS. Kapteinis Pāvils Steinbors ceļ kausu virs galvām un svinības var sākties. Kaut gan, kā Mārcis teica, būs jau jāiepauzē, jo tūlīt uz grobiņu jābrauc Daudz uz laika nav. Liepāju. Gan jau šodien pasvinēs, gan jau šodien atzīmēs, bet rīt jau ir jāgatavojas. Es domāju, nākamais spēlē. Tie, kas noteikti nespēlē, jau rīt jau būs uz treniņu laukumu.